mūsu turisti, viņi saka, jums pat dienu pilsētā cilvēka nav. Kur viņi iet? Kur viņi strādā? Viņi strādā. Jūs teicāt, ir pētījumi. Ko tad pētījumi saka par to, cik mēs esam interesants galamērķis joprojām? Jāaug, jāattīstās un jāpievieno un jākļūst kvalitatīvākiem. Ja to nedara, tad, vai tu paliec tajā pašā līmenī, tad... Labdien, cienījamie klausītāji, skatītāji un vēlāk arī lasītāji, mēs ļoti ceram. Šodien mēs atkal tiekamies kārtējā nedēļas sarunā, un mūsu saruna viese šoreiz ir Tukuma novada domes, turisma un mantojuma nodaļas vadītāja Ingrīda Muškova. Bija mums saruna iecerēta gan iepriekšējā nedēļā, jo doma bija, ka tikko ir beidzies Baltūrs un protams, ka mūsu šī te nodaļa, mūsu turisma informācijas centrs, kā mēs joprojām Ingrīdu saucam, ka patiesībā viņa mums ir turisma informācijas centra dibinātāji un turisma entuziaste un visu labu lietu sludinātāji. Mūsu Tukuma mārketinga nodaļas vadītāji, tā mēs pie sevis to dēvējam. Un gribējām tikties uzreiz pēc izstādes, bet, diemžēl, Ingrīda ir aizņemta. Viņas nodaļas darbs ir daudz lielāks un plašāk aprakstīts. Līdz ar to tiekamies tikai šonedēļ. Bet vienalga, varbūt, ka mēs ar to arī sāktu. Šoreiz nevis ar vizītkarti pēc tam, bet vispirms varbūt par Baltūru. Kāda ir iespaidi šajā gadā? Baltūrs tā ir viena no vecākajām turisma izstādēm Baltijā. Un šobrīd vēl joprojām viena no lielākajām, bet tā noteikti nav tā pat izstāde, kas bija 90. gados vai 2000. gadu sākumā. Tā ir pilnīgi citādāka. Un, ja mēs skatāmies tā, vai apmeklētāji bija vairāk, es nezinu, ko ir pasludinājuši BT1 kā viena no organizatoriem. Mūsu sajūtās noteikti bija mazāk. Klātienes apmeklētāji, kas ir Latvijas ceļotāji, kur gribētu ceļot pa Latviju. Drīzāk šī izstāde jau ir pārformējusies tā kā daudz vietā Eiropā. Viņa nav no izstāde biznesu uz klientu, B2C, bet B2B tā kā bizness un bizness. Proti šie ir, daudz to sauc par turismu svētkiem, jo tas tāds kā pirmais lielais pasākums turismā, bet tā ir izstāde, kur principā satiekās nozare. Un nozare tas nav tikai viesnīcas vai turisma aģentūras, tie ir arī galamērķi, tie ir katra atsevišķa pašvaldība vai lielāka reģiona, kas ir apvienojušies kopā, vai tematiski galamērķi un piedāvājumi. Un šie ir patiesībā, šis ir pasākums, lai satiktos tieši biznesa cilvēki, lai mēs satiktos tici ar ticiem, tici ar aģentūrām, aģentūras ar ticiem, gide ar ticiem, lai zinātu, kas jauns un ko var skatīt šī gadā, kas ir jauns piedāvājumā. Tā ir vieta, kur satikta ārvalstu aģentūras, kuras Lija ir uzaicinājusi, lai iepazītos ar Latviju un pastāstītu par savu galamērķi. Tā ir vieta, kur notiek arī profesionālas diskusijas un prezentācijas, jaunākie pētījumi. Šī gadā bija vairāk tieši par klasteriem un teiksim, kas ir to piedāvājums, ko vajadzētu strādāt. Tā kā izstāde no vienas puses ir aktuāla, no otras puses mazāk aktuāli varbūt tieši apmeklētājiem. Latvijas ceļotājs februārī joprojām nav gatavs īsti domāt par vasaru. Tepat ir labi. Jo visi pērk ceļojums uz dienvidiem. Un tas tāds, ka galvenais ir izstādes mērķis, proti ir, kad viņi vairāk ir domāt tiešām aģentūrām ceļojumu pārdošanai uz siltiem galamērķiem. Savukārt mums tas ir tikšanās ar nozaru un 3 dienu aktīvas sarunas. Labi, kāds jums ir secinājumi? Ko priekš sevis paņēmāt? Ir kaut kas jauns, varbūt nebijis. Jūs teicāt, ir pētījumi. Ko tad pētījumi saka par to, cik mēs esam interesants galamērķis joprojām? Esam vai nē? Pētījumi bija vairāk tieši par tiem klasteriem, kas ir dabūjuši valsts atbalstu. Kurzemes to starpā nav, lai ir pēc statistikas labākais galamērķis Latvijā ārpus Rīgas un Pierīgas. Tas ir tā, tāpēc, ka pati statistika to rāda arī skaitļi. Bet Kurzeme neizturēja pieteikumā finanšu rādītājus, jo Kurzeme, rakstot pieteikumu uz klāsteru atbalstu saņemšanu, bija ļoti godīga un lielas firmas nepieaicināja, kam ir liela apgrozījuma un tā tālāk. Un līdz ar to mēs dēļ šī kritērija mēs palikam pirmais strīps. Un mēs esam, te man laikam jāprecizē skatītājiem, ka mēs esam Kurzeme. Mēs kā pozicionējamies kā kurzemnieki. Kurzemē jau no 93. gada, 92. Un startējam arī kopā ar šo savu piedāvājumu, ar visu Kurzemes piedāvājumu. Nevis tā, ka Tukums kaut ko šauri piedāvā, tāds mums nav. Nē, tā nav. Mēs jau tā nestartējām, man liekas, gadus 20 vai pat vairāk, jo
Tukums tas ir atsevišķi, bet Kurzemē mēs esam spēcīgās gala mērķis. Un tā kā mūsu galvenā publika nāk no Rīgas, Pierīgas, Latgales un Vidzemes, tad viņiem negribot jāizbrauc cauri mums. Mēs esam pirmā pietura, kur padzert kafiju un citas lietas nokārtot, bet tās pirmais pieturas punkts, kur apstāties, tas ir Tukuma novads, vienalga, vai tu brauc pa Ventspils šoseju vai pa Liepājas šoseju vai gar piekrasti. Nu, apstāties kafiju padzert, agrāk mēs... Ja nemaldos, pirms pāris gadiem intervija mums parasti vienmēr ir pēc šī baltūra, un bija stāsts, ka joprojām ar ēdināšanu ir problēmas. Vai tagad tā ir? Jāskatās, kā tu gribi ēst. Jo, kas attiecās, piemēram, uz Tukuma pilsētu, mums ir ļoti daudz kafejnīcas, bet viņas ir perfektas pusdienu kafejnīcas, kurām ideālākais darba laiks ir, teiksim, no kaut kādiem 11:12 līdz kādiem 2:03, kad visi strādājošie dodas paēst. Tiks nedodas uz mājām. Savukārt ar vakaru pasēdēšanu pilsētā ir grūtāk. Ja? Tur ir jāpiedomā, kurā vietā tu vari brīvi apsēsties, ieritināties dīvānā, čilot ilgi, stundas, 2-3. Tad, kad mums runā, bet kur jums ir labākie restorāni? Mums laukos labākie restorāni ir. Piemēram? Dienās tad man jānosauc vairāk, jo es nedrīkst vienu īpaši izcelt. Piemēram, piekrastē, ja? Vai tās ir Bermudas vai grillbārstrības pretī. Ja? Divi dažādi ēdinātāji. Un vakarā ilgi, tur viss notiek. Un vakarā viss notiek, ja? Tālāk, teiksim, no Česterciema Albatross ļoti cīnās, ja? Un tad, piemēram, Jaunpils kroks Jaunpilī, ja? Principā labāk ēdinātāji mums ir tādai pasēdēšanai, kur aizbraukt divatā vai nelielā draudzīņu kompānijā vai kāds. Bet tas ir tieši vakar, arī vakarā vaļā, jo Tukumā tā tas vaļā nav. Normāls mazpilsētas ritms mums šeit ir, nav uz āra publika. Bet tas ir vienmēr arī tas pats jautājums, kad atbrauc turisti un saka, jums pat viena pilsētā cilvēka nav. Kur viņi ir? Viņi strādā. Viņi strādā. Tas ir tāds normāls. Es domāju, ka pilsēta ir aktīva. Nav galīgs guļam vagons, jā, bet pilsēta ir aktīva un dzīvo savu dzīvi. Vai vēl ir kaut kas jauns secinājums tieši mūsu novadam no šīs te izstādes, no pētījumiem? Tieši pētījums par Kurzemi nebija, jo tie pētījumi, ko prezentēja, tie bija par Vidzemi, Zemgali un Pierīgu. Taču tas galvenais secinājums ir tāds, ka mums visiem reģioniem Latvijā tas ārzemju tirgus ir viens un tas pats. Varbūt mazliet atšķirās ar Vidzemi, kuriem Igaunija ir tuvāk, un viņiem Igauni tikpat svarīgi kā mums lietuvieši. Savukārt arī tas piedāvājums, kas viņiem ir spēcīgs un mums ir spēcīgs, diezgan līdzīgs. Un te ir jau kas tas, kā mēs to teiksim, savas pilis un mūžas vai savus pirts rituālu meistarus vai alus un vīndarus mēs noreklamēsim, vai mēs būsim pirmie un ar kādu saukli mēs iziesim. Kāds tad ir tas sauklis tagad vai kas ir mainījies? Kas tad ir uz šo sezonu? Kas būs jauns? Kas ir mainījies? Rožu svētku nebūs, brīvības laukuma nebūs, pilsētas svētku vispār nebūs. Tas ir tas, ko mēs esam dzirdējuši. Nekāda liela notikuma nebūs, kas šeit varētu aicināt cilvēkus no malas. Kas būs? Jā, rožu svētku šogad nebūs, jo tā tradīcija, kad rožu svētki tiek veidoti 1-2 gados, viņi joprojām ir spēkā. Un tas, ko mēs janvārī, februārī visbiežāk atbildējām uz telefonu zvaniem īpaši lietuviešiem, bija jautājums, kad būs šogad rožu svētki. Un patiesībā tie pēdējie 2-3 svētki ir padarījuši pilsētu atpazīstamu. Visi mēs esam rožu pilsēta un ka mums ir rožu svētki. Un ja jums nav rožu svētki, tad bija jautājums, kad jums zied rozes? Ja, un tas foršais moments, kā mēs vērojam, kā mēs sākam piedāvāt kaut ko jaunu un kā tas viss attīstās, ir kaut kādi paiet 4-5 gadi, kad tas, ko mēs esam cītīgi strādājuši visus tos gadus un stāstījuši, ka mēs esam rožu pilsēta, tad 5. 6. gadā viņš parādās aģentūra piedāvājumos. Ja, teiksim, ja šogad, piemēram, Impro ir pirmo reizi iekļāvis savu ceļojumu katalogā visus 3 pionīrdārus. Ir arī Tukums iekļauts, un mums ir saņemts pirmais pieteikums tieši rožu maršrutu iziešanai pilsētā.
Un tad mums jāsaskaņo tie rožu ziedēšanas laiki, plus mīnus, kad būs, lai tas viss varētu arī notikties. Un, ja rozes īsti neziedēs, tad kā mēs to darīsim? Nu, tādā veidā. Un tad ir tad jāsalāgo, kad rozes zied Tukuma pilsētā un kad rozes zied pie Dāles rozītēs. Vēlāk. Vēlāk, jā. Un tad ir atkal variants, jo datums ir viens un tev ir jāiedod. Kad būs? Kad ir datums, kad paši esat iezīmējuši? Nu, mēs esam iezīmējuši, ņemot vērā iepriekšējos gadus, kad rozes pilsētā sāk ziedēt ap Jāņiem, pēc Jāņiem uzreiz. Nu, pie Dāles ir mazliet 2 nedēļas vēlāk, bet Dēlē jau tagad tas vairs nav tikai rožu dārs, tas ir jau košuma dārs, kur ne tikai rozes, bet vispār tā visa atmosfēra un ainava. Un tas papildus piedāvājums, ko viņi piedāvā par tēmu rozes, jau arī nāk līdzi. Nu jā, un tad tas viss. Jūlija 1. nedēļa, vai ir kāds noteikts datums, teiksim, šīm te firmām? Jā, viņām ir noteikti datumi. Rožu maršrutu turisti ies 28. jūnijā, ja nemaldos. Ir pieteikums par pionīru dārziņu jāskatās katalogā. Viņi arī tāpat ap to pašu laiku tas būs. Tātad jūnija beigas, jūlijas sākums, tās 2 nedēļas aktīvākās. Jā, bet svarīgākais ir tas, ka, teiksim, mēs jebkurā vietā, kad runa iet, vadība vienmēr grib ātrus rezultātus. Mēs šodien nolēmām, pēc mēneša 2 gribās rezultātu. Nē, turismā tas nestrādā, tas, ko mēs darām šogad. Tas būs 4, 5 gadiem. Ja? Tad ir tas stāsts. Mēs strādājam uz ilgtermiņu, lai cilvēki pierastu, saprastu, tas strādā, tas ir kvalitatīvi. Un tad tas parādās arī aģentūrā. Rozes būs aizgājušas, vai izdodas noturēt šo te rožu pilsētas? Centrā nebūs dobļu šajā vasarā. Mums ir vēl vairāk kā 20 dobes. Bez šīs te centra dobes. Bez centra, jo centru nāksies apiet visu vasaru. Mēs vairāk vai mazāk, tad, kad mēs vadām šo te, pastaigu pa pilsētu, tad mēs parasti sākam ar ledushalu, kur ir šī te pirmā rožu doba, kas ir tapus no rožu svētkos uzdāvinātiem ziedu stādiem. Tad tas stāsts tā iet, un tad atkarībā, kur zied, cik daudz zied, vai jau varbūt noziedies, tas maršruts, katru reizi ir kaut kādā savādākā variantā. Nāks jums līkumot. Ir jāpielāgojas, tā kā grupai jāpielāgojas pēc tā, no kurienes, kāda vecuma, nedod Dievs dārznieki, tad ir tik jāiesprīgst. Bet tas viss ir ļoti tāds mobils darbs, un tev ir jārēģē. Vai bez rozēm, bez šo te 2 nedēļu pasākumu ir vēl kaut kas plānots? Teiksim, jūsu nodaļas, tieši par turismu runājot un par to pilsētas vai novada. Varbūt novadam ir kaut kas īpašs nācis klāt. Novadam tas, ko Kandavs Ticis tagad ir kopā ar mums. Mēs esam vienā komandā un pateicoties nelūgtajiem viesiem un seriālu popularitātei, viņi ir sagatavojuši šo te piedāvājumu maršruts par nelūgto viesu filmēšanas vietām. Jā, kad var iziet Kandavu atkal citādāk. Ne tikai klasiski vecpilsēta vai teiksim, dzejas maršruts, par cik uz ēku sienām ir šie dzejoļi uzgleznoti, bet arī tagad šis te maršruts. Un tad vienmēr tas stāst. Paskatieties seriālu, jā, vai pēc tam iziet maršrutu un tad skatieties seriālu. Jā, kad tas kino filmēšana attiecīgajā vidē un pēc tam, ko mēs varam piedāvāt, jā, tas iet roku rokā. Par kino runājot arī pilsētā. Šeit bija diezgan populārs tas kino maršruts, jo šeit ir uzņemta Velna kalpa, ko, liekas, varbūt vienīgi pat jaunākā paudze nav redzējusi ekskursijās ar autobusiem maz braukus, kur visu laiku šos mūsu 3 muskatierus rāda. Tad Tukums ir viens no tiem, kuru visvairāk ir ko parādīt no šī te viedokļa. Vai tas vēl tiek uzturēts, šis kino maršruts pilsētā? Viņš nav gluži kā maršruts, bet mums ir mājaslapā stāsts par kino, kur ir filmēts un kādas filmas ir filmēts. Mums arī pastāst par šīm filmām, lai arī tie, kas nav nekad redzējuši šīs vecās filmas jau, lai viņi zinātu, par ko ir stāsts. Un tad, kad mums būs sakārtots laukums, mēs vairāk pieķersimies tieši Tukuma pilsētas kā kino pilsētas maršruta izveidei. Bet šobrīd mums ir sagatavošanā jau burtiski uz druku iet piekrastes ceļvedis. Mēs pie viņa strādājam gadu. Bet tas nebūs vienkārši turisma ceļvedis, bet mēs esam pielikuši klāt šo te pievienoto vērtību, ka mums ir stāsts, vismaz viens atvērums ir stāsts par katru šo te zvejnieku ciemu, par šiem 10 zvejnieku ciemiem, kas mūsu piekrastē ir. Kad viņš ir radies, kāpēc viņš ir radies, ar ko viņš ir īpašs. Mums ir no lielā muzeja, no Nacionālā arhīva, arī no Tukuma muzeja un no vietējiem muzejiem. Šīs vecās fotogrāfijas pielikts ar stāstiem, tur, teiksim, Engures gals vispār kapteiņu dzimteni, jā, vai burnieku būvēšanas dzimteni. Kad tev nāk tas stāsts, ka tur tajā ciemā, kur tagad dzīvo varbūt 200 cilvēki tikai,
pieskaitīti. Un, kad viņš kādreiz bijis tāds, ciems, ja, kad Kā Enguru tūlīt jau būs pilsēta, mēs rēķinājām nesen atpakaļ, ka var jau salīdzināties ar Kandau, tur tā starpība, tur nemaz nav tik liela, ja. Un arī, teiksim, no Enguras gadījuma arī stāsts ir, kad gan apdzīvotībā, gan arī attīstībā, ir šie te modes galamērķi un modes pilsētas vai modes ciemi, ja, teiksim, Kurzemes mērogā tāds stāsts bija, piemēram, par Pāvilostu, ja. Viņi ir modē, un tad visi rīcinieki parka īpašums Pāvilostā, ja, un viņi tur kaut kādu biznesu tājas vai tikai vasaras mājas un tā tālāk. Un Enguri mazliet ir līdzīgi. Bet, ir modē tagad jau? Enguri ir modē. Vai kopš Covid laika ir modē? Kad arī kukuls ir aizgāja mūža? Es domāju, ka Covids ļoti labu darbu izdarīja, jo mēs esam tuvu Rīgai, kurš šeit ir pluss šim tuvumam. Mēs bijām ļoti tuvu, lai izolētos. Un Covids palīdzēja daudziem rīdziniekiem pārcelties no Rīgas uz Tukuma novadu, Enguru un citām vietām. Jā, jo dabas tuvums, kā mēs smējāmies, kas attiecās uz dabas takām, mums vairs nav maz pazīstama dabas taku. Jā, mums viss ir ļoti pazīstams dabas takas, viņas tikai lielāks vai mazāks. Un Engurs šī gadījumā arī ir, kur ir lielāka ekonomiska aktivitāte un ienākot vēl kaut kam jaunam, tā ekonomiska aktivitāte lielāka paliek. Un kā mēs smējāmies, ja pagājušā vasara bija tāda augstā vasara, kad piekrastē gāja grūti, jo arī, ja tev, teiksim, bija viešanāms rezervēts uz nedēļu palikt, piemēram, uz 3 dienām, jo nav ko darīt. Ir augsts ūdens, augsts laiks, ir augsts saules, nav lietus līst, nedara nekam. Tad, teiksim, tagad mēs priecājamies par ziemu, mēs vienmēr priecājamies par 4 gadu laikiem, bet šī ziema ir ar, teiksim, tiem dabas brīnumiem, ko viņi piedāvā piekrastē, jā. Jau vairāku nedēļu garumā ir teiksim, tas, kad tas piekrasts kafejnīcu infrastruktūra viņi dzīvo. Jā, un man prieks, piemēram, Lapmeža ciems, ko bija izdarījis, ka viņi tajā vienā svētdienā viņi to molu izgaismoja. Jā, tas radīja sastrēgumu ciemā, bet tas bija viens vakars. Bet teiksim, visi zina, ka Lapmeža ciems ir arī tāds ciems mūsu pusē un nav tālu, un tad var staigāties tā. Pieminējāt jau šīs dabas takas vai dabas turisms. Es atceros, ka cik mēs esam sprieduši par tām labajām un sliktajām iespējām vai labajām pamatām mūsu novadā, tad viens no būtiskākajiem aspektiem bija šī lielais dabas daudzveidības piedāvājums. Ja, tas ir 2 dabas parki, viens nacionālais lielākais, kas ir Ķemera dabas parks un nacionālais parks un Enguras dabas parks un Kaņieris un tam līdzīgi. Vai arī šobrīd tas ir aktuāli? Vai teiksim, mežus izcērt, mums tas neinteresē, mednieks skraida un viss mieras basta? Nē, nav tā, ka visur izcērt un uzreiz izcērt un visu un pliku un kailu un tā tālāk. Kaut kādā brīdī jau tas mežs ataug, bet, teiksim, tās vietas, kur ir dabas takas, viņas ir neskartas vai mazskartas. Un dabas aizsardzības pārvalde Nacionālajā parkā uz visām takām bija salikuši skaitītājus, kur skaitos tos apmeklētājus, cik tad ir, teiksim, tur mēs pazīlējām un pareiķinām pēc atkritumiem, kas ir savākt vai kā, bet ir skaidrs. Raganu purva takā bija šitik, Kaņieru pilskalnā bija šitik un tā tālāk. Jā, un tas uzreiz iedod to zīmi. Kur tad ir vairāk ir apmeklētāji? Nosaukums Raganu takas priekš bērniem. Protams, visapmeklētākā ir Lielā Ķemera tīreļu taka, jo viņi ir vissenākā, visvecākā. Bet tie nav mūsu, tas nav mūsu. Tas ir mūsu. Lielais Ķemera. Jā, un tad, kad Jūrmala reklamē, mums ir Lielā Ķemera tīreļu taka, nē, tas ir mūsējais. Tas labākais, kas ir Ķemera Nacionālajā parkā, tas viss ir mūsējais. Bet ļoti ir auguši arī, teiksim, šī sēra dīķu laipa Raganu purvā, ja, kad apmeklētāju skaits ir audzis. Arī Kaņieru pilskalna zaļā kāpa, kas ir vienkārši pārgājums tālāk. Jā, tā kā, mēs ceram... Kas ir daudz? Šobrīd nav skaitļi jums priekšā droši vien, kas ir daudz? Piemēram, Covid laikā mazpazīstamā Viesat upesloka taka, teiksim, par cik tur apsaimniekoja biedrība un viņi pēc tā, cik mašīna bija auto stāvlaukumā un tā tālāk, viņi reiķināja, cik varētu būt cilvēki, tad sākotnējais cipars no 3000 aptuveni vidēji gadā. Covid laikā bija izaudzis līdz 30,000. Šobrīd ir samazinājies noteikti. Šobrīd ir samazinājies, bet turismā ir stāsts par to, ka, teiksim, šie te influenceru ietekmi, kāda ir atliek ielikt bildes, ka tur ir tā, ka tā plūsma aiziet. Jā, un līdzīgi arī bija tad, kad bija
man liekas, dabas pārgājieni.lv Facebookā. Viņi bija uztaisījuši savu vilkaču maršrutu, tepat tās Pietukuma mežā, jā. Nu, tad tajā nākamajās brīvdienās tur bija ļoti daudz cilvēku, jā, jo visi gribēja iet šo maršrutu. Jā. Tad ar šo influencēšanu ir nodarbojas. Turismā jau galvenais jau, teiksim, ir stāsts par to, ka galvenā reklāma ir tā, kas tradicionāli no mutes mutē ir. Mums ir tagad no bildes bildē. Jā, un ja vēl labi laikapstākļi sakrīt, teiksim, ir liels sals, bet ir saule spīd, jā, tad uzreiz tas viss aiziet. Un tas, ka cilvēki pieņem lēmumus spontāni, un tu nevar tā kā senākos laikos plānot 2 nedēļas iepriekš, mums būs kaut kas tā un tā. Tev ir ceturtdienas vakars, tas ir ātrākais, kad ir jāsaprot laikapstākļi, tendence, piedāvājums. Tādiem ļoti, ļoti operatīviem. Šausmīgi ātri viss sāk domāt. Vai pieceļās sestdien skatās, ko darīsim? Tas ir pusē gadījumi, kad domā tā, uz kurieni brauksim. Jā, un tad atvērties. Šeit jau mums tā visbiežāk arī ir. Ja mums te viss ir apkārt. Mums ir jābūt gataviem, ka mums ir jābūt piedāvājumam ceturtdienā, piekdienā un tad sestdienas rītā. Lai izdodas. Teiksim, tikko runājām ar kultūras nodaļas, kā mēs sakam, kultūras nodaļas vadīt, kultūras ministri, jā, kā viņai patikās sevi, kā citi viņu sauc, jā, Laura Stūrīti, un viņi arī saka, ka ļoti grūti ir sabalansēt, joprojām novadā ar šo piedāvājumu, ka trūks tāda vienotība šai piedāvājumā, tāda koordinācija kaut kādā ziņā, vai jums tas savā galā izdodas? Nevienmēr, jo mēs jau piedāvājam to, ko citi dara. Mēs jau paši pasākumus netaisam. Jā. Mēs paņemam, mums ir nedēļas pirmajā pusē apkopot informāciju, kas kur būs, un tad mēs izdomājam, kā mēs šo varam sapakot, cik daudz no tā visa mēs varam palaist tā, un pārējais tad ir, teiksim, mājaslapā. Un kopumā jau arī, teiksim, ka prasa no jums, jo turismā nekā tāda nav. Jā, mums nav tāda, saucamā headliner, kad tev ir viens liels objekts, kura dēļ visi brauc. Jā, mums tāda nav. Ja? Kāpēc? Sinavila bija vienu brīdi. Nav, vienu brīdi bija, jā, bet ir jāaug, jāattīstās un jāpievieno un jākļūst kvalitatīvākiem. Ja to nedara, tad, vai tu paliec tādā pašā līmenī, tad arī, Viņi tā kā ir noslīdējuši jūs izpratnē. Viņi ir atraduši citu nišu, viņi darbojās uz pasākumiem, un, teiksim, tas, ko viņi, teiksim, uztaisīja atkal uz Halloween laiku, ja, šī nedēļa, kad ir pirmajā gadā viņiem neizdevās, bija sliktāk vai kaut kā tam līdzīgi, ņemot vērā tās atsauksmes, jo nākamais šis gads bija kvalitīvs, kad, teiksim, mēs dzirdējam tikai pozitīvas atsauksmes. Tas ir forši. Tas nozīmē, ka šī novembrī, oktobra beigās, novembrī atkal viņi noteikti kaut ko taisīs, jo tas apmaksājās. Un ir labi gan tam, kurš ir atnācis, gan tam, kurš ir organizējis, tas, kurš piedalījies un strādājis. Ja. Šīs te Vilkaču takas, literatūras pilsēta, vai ir jau aizgājusi? Vai, teiksim, tas tikai ir sācies, būs pēc 2-3 gadiem? Tas ir tikai sācies. Vilkaču taka pat par sevi, kā pārgājienu maršruts. Jā. Viņš ir vairāk populārs nekā, teiksim, Tukums kā UNESCO literatūras pilsēta, jo īsti vēl tā piedāvājuma literatūras, turisma piedāvājuma īsti nav. Ja viņš ir Latvijas publikai, jo viņš ir latviešu valodā. Un līdz ar to, teiksim, tās visas aktivitātes, kas, piemēram, pagājušā gadā bija, un es saprotu, ka arī šī gadā turpināsies, piemēram, laikam marta brīvdienās, tas sanāk šī, teiksim, literatūras programma pasākumi bērniem un jauniešiem, ja? Kad viņi liek kustēties tiem bērniem un jauniešiem un viņu vecākiem, ja? Kad šeit ir stāsts par literatūru. Un ne tikai, teiksim, lasītais vārds, bet arī zīmētais vārds un tā tālāk. Ja? Un teiksim, ja šī gadā mums būs Kurzemes dzējas dienas, un viņas, teiksim, arī ir sadalīts tās dienas tāds, lai, kā Anete teica, lai es varu pārdot šos svētkus. Tas ir kultūras nams, jā. Tad arī, teiksim, tas viss tikai iegrozīsies, jo literatūras pilsētas status mums cik 2 gadi, jā, vēl tur ir jāapstrādā, jo tikai ar to vien, ka mums ir status, neviens nebrauks drīzāk šie 2 gadi un vēl 2 gadi no šie nākamie būs joprojām, ka mums būs jāatbild uz jautājumu, kā jūs to dabūjāt gatavu. Labi, to tāpēc. Bet, kas attiecās uz literatūras pilsētu, vienkārši bija tā, kad mēs saņēmām e-pastu no vienas poļu žurnālistas ar jautājumu tieši, kā UNESCO status ir ietekmējis turismu un tā tālāk.
mēs viņu gan pāradresējām kultūras un sporta nodaļā, lai viņi atbild šo e-pastu, jo mums gluži tie nebija jautājumi tieši par turismu, bet es sapratu, ka tur Polijas pilsēta arī ir tikko iegūst literatūras pilsētas status, un tad, teiksim, viņi gatavoja publikāciju ar pilsētām, kurās šis status ir un kā. Līdzīgi mēroga, droši vien Polija gan lielāka, bet arī mazpilsēta. Bet tā kā tas tukuma vārds, teiksim, tēmā literatūra UNESCO viņš ir parādījies, un ja ir, teiksim, kaut kāds starptautisks salīdzinājumi vai interesi, tad, teiksim, tās intervijas par tukumu jau sāk parādīties. Vienīgi vai nav bažas, ziniet, kā, man liekas, ka reklāmā tas arī ir svarīgi un mārketingā. Ja tās gaidas izrādās, ka nekas nav, ka tā ir vēl liela, tā negatīvā publicitāte. Ka gaidas ir lielāks nekā var saņemt pretī. Tieši tā, tā ir tā lielā baža šobrīd, ka interese ir, bet jums nav ko piedot, ka te nekā nav, tajā brīdī. Vai tā nav bažas? Jāpagaida vēl tie 2-3 gadi. Bet kaut kas jau saturā jāliek jau tagad. Bet tur ir jābūt gataviem tiem, kas rada literatūru, veido pasākumus ar literatūru, vai, teiksim, kāds veidos. Viņi raksta, viņu galvenais darbs ir rakstīt. Bet tas, ka tu esi nopublicējis grāmatas, nenozīmē, ka te uzreiz turismas notiekās. Tas tāpatās, kad es atceros braukāju pa pagastiem ar lekcijām par turisma uzņēmēju darbību laukos un kā attīstīt un tā tālāk. Tas, ka tev ir resurss pilskalns, vēl nenozīmē, ka cilvēki brauks uz pilskalnu, tāpēc, ka tur ir pilskalns. Bet tev nav nekādas informācijas par pilskalnu. Tev pat nav soliņš tur uz to pilskalnu. Tev nav norādes uz šo pilskalnu. Tur ir jāiegulda darbs, lai no tā resursa būtu izveidojies piedāvājums, produkts un piedāvājums. Stāstu vai? Stāstu. Tas, kas ir tukumam, es varētu teikt, spēcīgā puse, pateicoties karam, mums nav daudz, mums nav vecpilsētas kā Kuldīgā, mums nav teiksim, muzeja krājumā unikāla lieta, jo daudz unikālas lietas vienkārši aizceļojuši no tukuma uz Kurzemes galu vai uz Vācijas galu vai uz kurieni. Un, teiksim, arī muzejs ir ilgus gadus cīnījies un joprojām savas ekspozīcijas un izstādes veido galvenokārt uz stāstiem un to oriģinālo un kaut kādu priekšmetu ir daudz mazāk nekā citos muzejos, bet tur galvenais ir tas stāsts, ko tu pastāsti. Mūsu Kurzemes muzejs, ja par karu ierunājās šis te privātais muzejs, tas joprojām nav ilgots galamērķis, jo tomēr tas militārais turisms joprojām ir populārs. Viņš ir populārs, viņš bija populārs arī pirms 22. gadā, un viņš ir populārs joprojām. Šogad viņi, manuprāt, 30 gadu jubileju. Vismaz mums bija atnācis vārdisks ielūgums, ka mums ir jāplāno laiks. Kad tas ir? Varbūt mēs arī pierakstām, lai mēs zinām to aprakstīt. Man liekas, mājas vai jūnijas. 95. gadā, tas man liekas, pat iepriekš. 96. Katrā ziņā Ilgars Brucis bija ienācis un atgādināja, ka šogad ir 30 gadu jubileja. Mēs atkal būsim gaidīti vieši. Tad mēs atcerējāmies, ka mēs braucām uz iepriekšējo apaļo jubileju ar elektroauto pirmo reizi, un kā mēs gandrīz palikām ceļā. Tad mēs ilgi lādējāmies Zantē. Jo tas ir tālu, jā. Jo tur bija grāns ceļš, un tas patērē vairāk enerģijas nekā asfaltētais. Tagad ir taču asfalts. Tagad var vieglāk. Jā, bet militārā tēma tā ir atkal tāds nišu piedāvājums, kas ir interesanti. Es atceros, ka mums bija ilgu laiku viena tāda, viņi bija jaunie vēsturnieki, tikko beigušie vēsturnieki, kuri katru gadu mums prasīja atkal kaut kādas jaunas idejas un tēmas par karu tēmu, par Pirmo pasaules karu, Otro pasaules karu. Un tad, kad maketētāji vienmēr teica, neliec tos pieminekļus, kam tos pieminekļus vajag. Bet tā ir niša. Un viņus arī vajag. Somi vai nebrauc? Jo bija pirms pāris gadiem, es tā kā novēroju RT piekrastē, ka tiešām tādas, var redzēt, somu skauti, somu militāristi brauc. Tagad es to vairs neredzu. Tas ir viss pēc Covida un Ukrainas kara dēļ, kad somu turistu ir mazāk. Covid laikā, tad, kad bija prāmas Rīgā, Helsinki, mums bija ļoti daudz somu. Un mēs katru gadu atkārtojam savu jautājumu, vai Tallink atjaunos prāmi pirmkārt jau uz Zviedriju un pēc tam ir ar Somiju, jo Somijai Covid laikā mēs bijām atklājums, Latvija kā tāda bija atklājums. Un uz Somijas tirgiem mēs esam braukuši ar savu stāstu par Somiju ēgeriem šī pusē, Kurzemē kopumā un Tukuma pusē. Un daudziem no viņiem pašiem bija pārsteigums, un tad, kad mēs sakam
tāpēc, ka jūs tur cīnāties te vācu pusē pret mums. Jā, jūs tikāt pīdējis, ka jums vajag savu valsti, un jūs izveidojāt savu valsti. Jā, te izkaroja. Un tad, teiksim, ka tu vari parādīt, tur, teiksim, Smārts krogā bija tādas kājas, tur cīnījās tie, un jūs stāviet šeit, jo Krievu karaspēks ar latviešu strēlniekiem bija tādā laukā, jā, vai teiksim, tais pašās kāpās, kur ir ierakumi, tad tas stāst uzreiz tā, nu jā. Jā, viņi tur brauc regulāri, bet, es saku, jā, ar Covidu. Šis laikam ir tas stāsts, ka Covids regresīvi iedarbojās pretējā virzienā. Tas ir tāpatās kā ar labu vasaru. Ja ir silta, saulaina vasara, baigi forši ir piekrastē un visi iekšzemē, visas naktsbītnes sūrojās, jo mazāk cilvēki ir visu guļ piekrastē. Un otrādi, ja ir lietaina vasara, tad visa piekraste sūdzās. Savukārt iekšzemē priecājās, jo cilvēki vairāk ceļo, skatās un nakšņo iekšzemē. Paldies, mēs tādu lielu ieskatu esam guvuši tieši tajā turismā, lai gan tā nodaļa ir daudz plašāka un uzdevumi noteikti ir daudz plašāki, bet es domāju, ka mēs jau lielo vairumu tā kā problēmu punktu izrunājam. Bet tik un tā mēs atgriežamies pie šīs sarunas gada sākumā, domas nodaļas vadītāji, kur mēs nepaliksim pagājušā gada izaicinājumi. 3 labas lietas un 3 izaicinājumi. 3 labas lietas. Tādas īpašas, kas tieši pērnais gads, jā. Mums bija ļoti liels prieks un patika, ka Kurzemes turismā uzņēmēju apbalvošanā mēs saņēmām 3 balvas, 3 lielos jēkabus. Kam atgādinam mūsu arī skatītājiem, klausītājiem? Tā, labjūtas piedāvājums, tā bija Valguma pasaulē ar Baskāju taku un visu pārējo, kas viņiem ir. Kurzemes pasākuma organizatori bija Ēngurs sportam, un nevien ar Stirnu buku un Vilkaču maratonu, bet vispār ar jauniešu iesaisti aktīvā atpūtā. Un 3. balva mums bija ieguldījums Kurzemes turisma attīstībā. Tā bija mūsu bijusī darbiniece, kur strādā tagad Kurzemes plānošanas reģionā Aina Eilande. Un šī balva nav par ilgo mūžu vai mūža ieguldījumu, bet tas ir tiešām par ievērojumu ieguldījumu visas Kurzemes turisma attīstībā, ne tikai, teiksim, Tukuma vai Kuldīgas gala mērķī, bet kopumā visā Kurzemē, jo viņi ir tā, kas ir izveidojuši šo te brīvprātīgo kustību pārgājienu maršrutu uzturēšanai, garo distanču pārgājienu maršrutu uzturēšanai Jūrtakai, Mežtakai, un kad tos brīvprātīgos tur sasauc kopā, kaut ko dara un infrastruktūru, jā, tā tālāk. Jo, visu lielo projektu bēda ir tas, ka mēs uztaisām 5 gadus, kaut kas notiekās, un tad nekas nenotiekās. Pēc tam pamazām sabrūk, kā mēs vērojam šos infrastruktūras objektus sevišķi. Tas tās lielais prieks bija, jo parasti ir tā, ka katrā šajā nominācijā, kas Kurzemes turisma asociācija ir šīs balvas, teiksim, nominantu vērtēšanā tiek izvirzīts tikai viens uzņēmums vai viens uzņēmējs vai viens cilvēks šajā nominācijā. Un tas nozīmē, ka mēs bijām atraduši tos 3 labākos, kas arī tik pie balvas. Un pagājušā gadā, 24. gadā arī mums, man liekas, bija 3 balvas, tā kā tas tāds, iespējams, ka šogad nebūs. Bet varbūt atkal tāpīs. To mēs redzēsim, jā. Tātad tas ir pats galvenais, kas vēl tāds labs darbiņš nodaļā. Es vēl kaut ko domāju, tādu. Pilnīgi negaidīt, un es ceru, ka tas neapstāsies tikai pie tā, ka mēs sagatavojām tādu kā ekspozīcijas plānu Sēnītes namiņam. Tas ir brīvības. Šau uzpildes stacijai bijušajai, lai varētu pretendēt, ka mēs gaidām to momentu, kad varēs pretendēt uz kultūras ministrijas atlikuma finansējumu kultūras iestādēm, kuras sevi veido no jauna vai uzlabo turismam un kultūras mantojuma saglabāšanai. Un, tur bija iezīmētā nauda, manuprāt, Valmierai un Cēsīm, bet pirms 2 gadiem bija ziņa, ka tur paliks nauda pāri un ka jābūt augstas gatavības projektiem, lai varētu saņemt papildus finansējumu. Un tad jūs dabūjāt to finansējumu? Nē, mēs sagatavojām šobrīd, ko tur varētu izveidot ar visu tehnisko specifikāciju, ar aptuvenām izmaksām, cik tas varētu būt. Un mēs esam gatavi startēt. Mēs gaidām, kad atvērsies tas pieteikums, kad mēs... Ko mēs tur gatavojamies? Kas ir šai projektā? Kas būs Sēnītē? Patiesībā ideja šim saturam nāca no iedzīvotājiem,
Jo sākotnēji mēs bijām iepriekšējā gadā uztaisījuši arhitektonisku māksliniecisko izpēti šim mazajām namiņām. Un bijām publicējuši, ka šis projekts ir veikts. Tur mums bija kultūra kapitāla nauda šim pasākumam, un mēs prezentējām, kā varētu izskatīties, ko iesaka arhitekti, vēstures pētnieki, kā varētu izskatīties šis namiņš vizuāli. Un tad bija jautājums par saturu, un tad bija komentārs, ka varētu atgriezt šim namiņam sākotnējo uzdevumu, degvielas uzpildes staciju. Benzīna nāk, jo mēs tur nerīkosim pilsētas centrā. Elektrouzlāde, ja. Un tad ir stāsts par to, ka šis namiņš būs tāds kā bezmaksas ekspozīcija, interaktīva, ar stāstu pat ne tik daudz par sēnīti un šalu tukumā, bet drīzāk par uzdrīkstēšanos sapņot par lieliem plāniem, jo sēnītei 27. gadā, principā mēs varam svinēt 100 gadu jubileju, jo 1927. gadā šī vieta tika piedāvāta uzņēmējam, Dievs vārdu aizmirsu, bet labi, uzņēmējam izveidot šo degvielas uzpildes staciju. Ja, un tad viņš uzbūvēja šo namiņu, jo viņš paredzēja, ka autotransports ar degvielu tā būs nākotne. Tad arī stāsts ir par nākotnes sapņu domāšanu, kā autotransports ir varbūt attīstījies, cik liela kustība ir bijusi. Un šodienas kāds ir autotransports un jautājums, kāda būs nākotne. Bet tur ir pētījums, tev bija jābūt apakšā. Jums ir pētījums un apraksts. Mēs varbūt viņu varam nākošā gada grāmatā. Tas tā kā prasa, vai ne? Jo tāpēc, ka tas būs stāsts par 27. gadu. Gada grāmata top šogad, bet par nākošo gadu. Tātad nākošais gads būs 100 gadu šim šela namiņam, un tur ir tāda ideja vēl. Un pētījuma rezultātā mēs atradām skices, kā tas namiņš ir plānots. Viņš ir plānots mazliet lielāks nekā šobrīd ir uzbūvēts. Ar visām pazemes tvertnēm, kur ir atradušās, un šobrīd, manuprāt, tiek sludināts vai jau ir izsludināts jau namiņa tieši rekonstrukcijas projekts, remonta restaurācijas darba projekts, lai ņemot vērā visas tās vajadzības, kas mums vajadzīgas ekspozīcijas izveidēja, sagatavot tīri tehniski, lai tajā varētu ielikt ekspozīciju. Un tikko kā parādīsies uzsaukums, vai arī jau domas budžetā ir nauda paredzēta? Ja nedabūsiet to naudu, nebūs, vai tomēr jau budžetā kaut kas ir paredzēts? Šogad nebūs, bet mēs ceram, ka tad, ja mēs nedabūsim naudu, tad mēs to varētu... Ja nedabūs no valsts, tad būs pašvaldības šis finansē. Es ceru, ka deputāti. Ir vēl viens namiņš vienkārši ar šo te sakarā, šis avīžu kiosks Pilsielā, vai arī tam ir kāds projekts un ieceres? Šobrīd īsti projekti un ieceres nav, jo ir doma, ka namiņu varētu atdot atkal nomā privāti īpašniekam, tikai jāatprot kādu biznesu viņš tajā var veidot. Jo šobrīd namiņā ir tikai ūdens un kanalizācija, apkuri nav. Bet maziņš tur jau ar elektrību var kaut vai kur. Elektrība šodien. Viņa arī balstījusies visu laiku uz elektrību, bet tur ir jādomā, jāatrisina šīs infrastruktūras lietas, lai pēc tam atkal varētu piedāvāt. Tas ir uzņēmēja darbībā, vai tas tā kā bija uz Rožu svētkiem maza mākslas telpa, vai tā ir kaut kāda koprades telpa, un tur tas risinājums vēl ir jāatrod. Jā. Visos radošos projektos ir grūtākais un ilgākais posms aizņem šis te pareizā mērķa un ceļa atrašanas laiks. Jā, kam tas vispār būs? Ja? Jā. Ko mēs tur gribam redzēt, vai tas strādās, kam tas varētu būt, kam to varētu piedāvāt. Par vienu jūs, tā ir tas pozitīvais, ka jūs šie sēnītē risinājumu atradāt. Jā, mūsu lielā cerība ir, ka mēs to gribētu arī realizēt. Jā, bet ir skaidrs, tas grūtākais ir atrisināts. Trešā lieta. Ko gribētu atzīmēt kā lielo veiksmi? Lielu, mazu, bet veiksmi. Baigi grūti izvēlēties kaut ko no tā mēs varētu. Kā jūs veicās ar mājas kafejnīcām? Mājas kafejnīcām mums veicās ļoti labi. Tā arī ir vēl viena no veiksmēm. Mēs piedalījāmies 5. gadu kā šī tukuma gala mērķa piedāvājums jau akcijas noslēgumā, un bija ļoti daudz apmeklētāju. Visur bija ļoti daudz apmeklētāju, kas nozīmē, ka šī lieta strādā un tas ir vajadzīgs, un patiesībā tas ir pasākums, kurš ir izdevies Lijā.
Viņiem pašiem prieks. Viņi saņēma labas atsauksmes gan no dalībniekiem, gan no Tas ir Latvijas apmeklētājiem. investīcijas aģentūra. Jā. Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra. Jā, un mēs ilgi gaidījām, kad viņi paziņos, ka arī šogad šī akcija būs, jo mēs jau reklāmu bijām palaiduši. Mums pusē Latvijas jau datumi jau bija salikti. Uz šito gadu? Uz šo gadu, jā. Un tad mēs ceram, ka tie, kas jau ir piedalījušies šajā akcijā, viņi jau prasa, kad mums būs pirmais seminārs. Un kad būs? Tad, kad mums būs noticis seminārs ar investīciju aģentūru, tad mēs arī uzreiz arī vietējiem aicināsim pieteikties. Bet paši, kad jūs domājat, kas ir jūsu mēnesis? Tagad droši vien, varbūt vajadzēja piesaistīt vai kopā, vai gluži otrādāk jūs izstiepjat, lai būtu citā laikā? Mājas kafejnīcām mūsu uzsvers ir, ka tas ir ārpus karstās sezonas, un arī mājas kafejnīcas nevar būt ēdināšanas pasākums kādos pilsētas svētkos, vai kā mūsu gadījumā Rožas svētkos. Tas neskaitās. Ka tam ir jābūt atsevišķam pasākumam. Mēs esam izvēlējušies rudeni. Septembris mums ir šobrīd noliktie datumi 12. un 13. septembris. Kārdavas partnerība vēl atsevišķi vietām, kas ir gar Abavas upi, ir augusta pirmā nedēļas nogali, manuprāt, bija 8-9 laikā. Un tas mērķis ir pagarināt sezonu, kad cilvēki ceļo. Lai nav tā, skola sākās, mēs vairs nekur nebraucam. Nē, mēs arī septembrī aktīvi ceļojam. Ja septembrī ir bijis labs laiks, tad arī septembrī beigās ceļos un vēl oktobrī ceļos. Ja? Tas ir tas lēnais psiholoģiskais darbs, ko tu dari, lai izvilktu cilvēku no mājas. Tas lielais mērķis mums ir izvilkt cilvēku no mājas trešdienā, lai viņš nakšņo, piemēram, Tukumpusē. Neatgriežās Siguldā, bet nakšņo Tukumpusē. Tie lielie izaicinājumi. Tad pie izaicinājumiem, kas tad bija tas problemātiskākais pērn? Problemātiskais droši vien ir viss, kas saistīts ar kultūras mantojumu vecpilsētām. Tas restaurācijas centrs, kur joprojām vēl nav, ja? Restaurācijas centrs, tas, ko visi grib tūlīt ātri. Mums vajag kā Kuldīgā. Mums nebūs tik ātri kā Kuldīgā, jo tas nenotiek tik ātri. Tur ir jāsagatavojas, tev ir jāsaprot, kurā vietā, kāpēc, jo sākotnējā iecerē par Lielo ielu 2 mēs esam nobremzējuši, jo apkārt ir dzīvokļi. Un, ja mēs tajā ieliekam ventilāciju un visu kaut ko tam līdzīgu, kas notiek ar trokšņiem, kas notiek ar vibrāciju un tā tālāk. Un tas nozīmē, ka ir jāpārdomā, vai tā ir Lielā iela 2 vai tā ir Lielā ielā 3. Tas ir bijuši šīs draudzes nams, ja? Lai pirmā tā kā kafejnīca bija viena. Tur bija kafejnīca. Jā, tas ir draudzes nams kādreizējais. Un līdz ar to, mēs šobrīd drīzāk skatāmies, ka varētu tā būt drīzāk Lielā iela 3, kas ir tagad pašvaldības īpašums. Un komplektā ar Lielo ielu 5B blakus māju un vispār visu to pagalmu. Tas šķībās mājas? Tur ir viens gals tikai šķības. Vispārējais ir tā kā kārtībā. Tās divas ļoti senās mājas, kas ir blakus kultūras namam, precizējot. Jā. Jo, teiksim, apmeklējot Lielo ielu 3, mēs tur atklājam brīnišķīgu kolonu zāli. Brīnišķīga kolona zāle, par kuru, ja kāds arī zināja, viņš kā partizāns klusēja. Tur taču bija kaut kādas valdes pārvaldnieka nams kādreiz. Jā, tas ir tā. Tieši tajā daļā, kur ir tas šķībais gals, ne pašā tajā šķībajā galā, bet tās pirmās durvis, kas iešanai iekšā, ir brīnišķīga liela zāle ar koku kolonām, gan zāles vidū, gan gar malām. Bet izpēti ir veikta, varbūt, ka jūs ieiesiet, ka viņi visi nograusies. Nē, šobrīd mums notiek izpēdi, ir veikts tehniskā apsakošana ēkai. Ja nemaldos, viņi ir atzīti par pirmsavārijas stāvokli, bet viņi nav nojaucami. Un arī mantojuma pārvalde biedrēs bija mēģinājums lūgt mantojuma pārvaldē piekrišanu, ka viņi tiek nojaukti. Mantojuma pārvalde pateikusi nē tam. Un līdz ar to ir jāskatās cits risinājums, kā šo ēku sakārtot. Tā ir pašvaldības ēka šobrīd. Jūs atpirkat, pašvaldība atpirka. Jā. Un līdz ar to, teiksim, skatoties jau kopumā uz visu to kvartālu, kur es ceru, būs jauns un skaists kultūras nams, un blakus šis teiksim, vecpilsētas kvartāls, kas attīstās ar šo veco apbūvi, jo viņa tiešām ir brīnišķīga, lai gan vizuāli cilvēkam parastam liekas, ko tu te runā. Nē, no sētas puses ļoti interesants tas pagalmiņš ir, ja iet sētā. Un vienkārši šobrīd mums notiek arhitektoniski mākslinieckā izpēta tieši šim namam.
lai saprastu, teiksim, vai atstāt visu apjomu, vai teiksim, to, kas ir jaunākā daļa sēdes pusē, piebūve, to nojaukt nost, lai pagalms ir plašāks un izmantojams kultūras un kultūras mantojuma kaut kādām aktivitātēm. Jo tad, teiksim, šī pilsētas iekšpagalmu dzīve sāks veidoties, atjaunoties, vai teiksim, arī parādīsies šis demonstrācija pagalms, Tukuma vecpilsētas pagalmi. Ja, jo, visi pagalmi, kas šobrīd mums liekas skaisti, mēs zinām, ka viņi tur ir brīnišķīgi. Jā, viņi visi ir privāti īpašumi un īsti iet drīkstam, bet ja saimnieks saka, es negribu, vai pieliek vārtiņus priekšā, tad neviens šos pagalmus neredz. Tad šis ir vienīgais vai vēl kāds pagalms ir? Šobrīd šis ir tā, kā mūsu skatījumā ir pagaidām vienīgais, kur šī apbūve ir un teiksim, viņi demonstrējam gan apbūvi, gan pagalms, gan arī visas tās aktivitātes, kas varētu būt. Un tad mēs tā kā skatāmies, ka šis lielā iela 3 nams, kurš šobrīd ir tukšs, tad viņu varētu veidot par šo restaurācijas centru ar ekspozīcijas zāli, ar darbnīcām. Un arī jāskatās, kādas darbnīcas, vai tās ir būvgaldnieku darbnīcas, vai tās ir skārnieku darbnīcas, vai tās ir kaut kādu smalkāku darbu darbnīca, jo viss ir atkarīgs no tiem meistariem, kurus mēs varam piesaistīt. Un arī gluži nav tā, ka pašvaldība tu man patīc, tu esi labs mēbeļnieks, ja tu esi labs logu gatavotājs, mēs tev tagad rekurta telpas nāc. Ir jābūt konkursam. Tas ir vēl sarežģītāk. Jā, un līdz ar to, teiksim, mēs gribam ātri, jā, mums te teica un tā tālāk. Kas ir lielākais bremzētājs šajā lietā? Es saprotu, ka nevar ātri. Iemesls galvenais, kādēļ šis izaicinājums ir. Kapacitāte darbinieku trūkums, finansējuma trūkums, kā parasti. Kas? Gan. Un tas, ka, teiksim, ja mēs no sākuma koncentrējāmies uz vienu adresi, tad tomēr šī adrese bija izvēlēta ātri un tūlīt, bet netika ņemt vērā ārēji apstākļi. Tā steiga. Es gribētu teikt, ka pirmais ir steiga, mums vajag ātri, tūlīt, un, lai var parādīt rezultātu, mums viss notiekās un tā tālāk. To restaurācijas centru tā ātri, tūlīt? Jā. Un kā tad mēs varam ātri, tūlīt, ja nav? Tā. Vienkārši, lai pagūtu līdz nākošām vēlēšanām. Nezinu. es ironizēju. Bet kā liekas pašiem, kas ir tas dabiskais ceļš, kad tā kā viss tagad pašai sajūt, ka jā, viss iet, viss būs, tā ēka ir izvēlēta, viss iet tā sistēmiski vai kaut kas tomēr bremzējās? Šobrīd ir tā, ka ir gan cilvēku resursi, jo man pietrūks nodaļā tā viena mantojuma speciālista, kurš varētu pie šī pieslēgties pastāvīgi dienā strādāt, nevis, kad es pieslēdzos tam. Ir vakance? Nav vakances. Tad to ir jāsāk, ka tagad jāsit, kā saka, es sagatavoju, atjaunoju nolikumu, kurā man ir iezīmēts šis štats, redzēs. Bet jums ir arhitekts, man liekas. Ja? Mums arhitekts ir, bet viņa šobrīdējais ikdienas darbs ir saistīts vairāk tieši ar konsultācijām iedzīvotājiem un šo līdzfinansējuma piešķiršanas administrēšanu. Jo tas nav tā, kas tur ir, kur jums budžetā nauda ir, daliet. Nē, tur ir jāiet visi šie birokrātiskie procesi, ir komisijas sēde, attiecīgi protokols, pirms protokols, pēc lēmuma projekts, uz komisiju lēmuma projekts, uz domas sēdi un tā tālāk. Bet viņam ir darbs. Nāk cilvēki. Jā. Mēs pamazām atbrīvojamies no šī stāsta, ka Tukums ir plasmas sloga galvaspilsēta. Vēl tik ātri mēs neatbrīvosimies, jo mēs dabā redzam, ka plasmas slogi ir un durvis, un tagad nāk vēl metāla durvis, un viss, kas ir grezdais bijis vecpilsētas namā, tiek nomainīts uz vienkāršāko, parastāko, lētāko un tā tālāk. Bet viņi to drīkst darīt, ja vecpilsētas viņi to nedrīkst darīt, un tad, kad mēs nofiksējam vai iedzīvotāji nofiksē, viņi ziņo mums, mēs ziņojam būvvaldē, jo mūsu nodaļa nav tiesīga kontrolēt un sodīt un tā tālāk. Mēs varam nofiksēt un ziņot būvvaldes kolēģiem, kuri tad iet apsakot, gatavo lēmumu projektu, prasa paskaidrojumu un tā tālāk. Tas arī ir garš. Varbūt, ka jūs prasat savam Jefrēmovam, kas ir, lai viņam tā teikt ir tiesības arī rakstīt šo aktu. Varbūt ātrāk būtu. Tas var būt, bet katrā ziņā, mēs, kad runājam ar cilvēkiem, mēs visiem esam teikuši, ka mēs esam tie, kas jums var palīdzēt, saprast to, kā tagad moderni saka, iedot ceļa karti, kas jums ir jādara. Bez maksas? Bez maksas. Jo mēs izstāstām to ceļu, kas būtu jāizdara. Vai tu gribi tikai logus nomainīt, vai tu gribi visu fasādi sakārtot, vai tu gribi jumtu sakārtot, vai visu ēku sakārtot un tā tālāk. Un ka mēs neesam represējošā nodaļa pašvaldībā, bet mēs esam konsultanti. Jā. Un prieks, ka cilvēki uzklausa un arī seko šai ceļu kartē, bet vēl jau ir arī tas, ka ļoti daudz neseko. Un, teiksim, mums ir bijušas
sarunas ar vienu īpašuma saimniekiem dienas garumā, pa vairākiem etapiem, kad mēs esam izlamāti, ar kādām tiesībām mēs iejaucamies privātā īpašuma apsaimniekošanā, kāds sakars mums un vispār, un likumi ir slikti, un tad mēs dabūjam par valsts, mēs dabūjam par pašvaldību. Tad atkal ir saruna, jā, nu mēs jau jūs saprotam, un tad atkal ir pauzīt, un tad atkal atnāk, un tad atkal runā un tā dienas garumā, piemēram. Tā ir tā māja Harmonijas ielā, tā Nē. Un te ir tas stāsts, kad ir, tam cilvēkam ir jānotic, viņš sākumā kalkulē, tas ir dārgāk, ko jūs stāstat un tā tālāk. Bet mums ir atkal šeit stāsts par domāšanas maiņu, ka ieguldījums ilgtermiņā, teiksim, tavam īpašumam, vairos to vērtību. Bet cilvēkam jau vajag tūlīt un tagad. Bet Tomas atbalsts kāds ir? To jūs varat iekārdināt? Ka, lūk, maini logu tomēr saprātīgi pēc mūsu ieteikumiem un būs? Ir tā, ka mēs esam pareiķinājuši, ja tu maini logu uz koka logu, vai nevis liec plasmas, tad tas atbalsts ir tikpat liels, it kā tu liktu plasmasas. Tu neesi zaudētājos. Cits stāsts ir par to, ka, piemēram, ja piesakās šim atbalstam privāta persona, diemžēl no šīs summas tiek paņemts iedzīvotāja ienākuma nodoklis. Ja, piemēram, cik es saprotu, ja es kā privāta īpašnieks piesakos atbalstam, piemēram, ūdensvada pievilkšanai un tā tālāk, es saņemu atbalstu, man par to nav jāmaksā ienākuma nodoklis. Bet, teiksim, šis, kurš ir būtībā tāds pats atbalsts, lai sakārtot īpašumu un lai pilsētvidi izskatītos glīti, ir jāmaksā. Jumti joprojām arī ir atbalstā? Jā. Bet tas jau it kā ir neatraidāmais, ja tur tek jumts. Diemžēl tāds ir vids skaidrojums, un te būtu darbs politiķiem, pašvaldības savienībai un politiķiem runāt, teiksim, kad divi pēc būtības līdzīgi atbalsti ar dažādu šo te nodokļu piemērošanu ir. Jā. Tātad, diemžēl. Bet kāds tomēr ir jums pieteicies šim atbalstam? Mums ir, teiksim, mēs skaitījām, es nākot šurp, es mēģināju atrast. Tā. Ja pirms 4 gadiem, piemēram, 3, 4, 5 gadiem mums bija 1, 2 pieteikumi gadā uz šo atbalstu, tad pagājušā gadā mums ir izskatīti, ja nemaldos, 15 pieteikumi. Ir atbalstītā summa izmaksāta aptuveni 75 000. Tas ir kopējā summa? Kopējā summa, jā. Nav daudz. Jo kopējais atbalsts ir gadā 114 iezīmēts. Maz kaut kā. Bet te ir stāsts par to, ka, piemēram, es piesaku atbalstu, piemēram, fasādes sakārtošanai. Es plānoju, ka es to izdarīšu līdz oktobrim, bet ir apstākļi, kad es to nevaru izdarīt. Es pagarinu līgumu, piemēram, līdz martam. Tad tā summa, kas ir bijusi sākotnēji iezīmēta tajā gadā samaksāt, viņi aiziet uz nākamo gadu. Ja? Jo, teiksim, tas, kas mums šobrīd, ņemot vērā atbalstītos pieteikums, vairāk vai mazāk tas ir no gada vidus līdz, teiksim, šī gada sākumam, jau principā mums ir atbalstīti projekti par 98 000. Jā, jau uz priekšu, jau šajā gadā. Cik 16 000? Nekas jums nav palicis. Nekas nav palicis, jā, bet, teiksim, tas atkal ir tas pieteikums nāks, piemēram, tagad martā, aprīlī vai maijā, un viņam, teiksim, tie būs lielie darbi, tad, teiksim, viņi var aizvilkties līdz decembrim, kur izmaksas varbūt būs janvārī, vai teiksim, viņam atkal kaut kas aizkavēsies, un izmaksas būs, piemēram, martā. Bet izmaksas princips ir tāds pats, vispirms viņš paveic, izdara, un tad viņš sniedz iekšā, un tad viņš mums lielākā vēlme ir bijusi, mūsu kā speciālistu vēlme ir bijusi, ka šī drīzāk būtu, teiksim, granta vai daļēji granta atbalsta programma, kad tomēr sākumā ir šis te grants vai avans, ko iedod pašvaldība. Ja? Jo apzināsimies to, teiksim, ja pieteicējs ir juridiska persona, visticamāk viņam to brīvo līdzekli, lai realizētu, un pēc tam dabūt naudu ir vieglāk atrast nekā privātajam. Un ja vēl privātajam, piemēram, īpašums ir 5 privātu personām, viņi beidzot novienojušies, ka viņi kaut ko darīs. Ja? Tad jautājums ir, vai šīm 5 privātu personām ir uzreiz lieka līdzekļi, lai, piemēram, sakārtot fasādi, teiksim, ieguldīt 30 000, ja? Vai nav? Privatizācija zināmā mērā ir,
ir forši atgūt īpašumu, bet, teiksim, viņi ir bijuši diezgan nepārdomāti, lai teiksim, tagad varētu kaut ko izdarīt, lai sevi varētu sakārtot. Man ir īpašums, bet mēs esam 5 īpašnieku, mēs nevaram vienoties, un tad ir. Nē, vienam viss vienalga, otrs grib kaut ko saņemt, trešais. Katram ir tās vēlmes un vajadzības. Tas ir, teiksim, labi, tas ir arī stāsts, teiksim, par šiem vecpilsētu īpašumiem, bet arī par kaut kādām lielākām infrastruktūras lietām, piemēram, ir pašvaldības, kuras, piemēram, autoosts neatdeva privatizācijā, un tur tagad ir brīnišķīgi satiksmes mezgli, kuros, teiksim, turists atbrauc, un viņš, protams, atbrauc uz kvalitatīvu vietu. Mums šobrīd tas tā nav. Būs, nākoši, kad būs. Ja salīdzina, kāda stācija bija kādreiz. Jā, bet ja mēs salīdzinām ar autoostu, tad mums ir kiosks joprojām. Gan jau būs. Bet vēsturiski, kas skatījos bildes, arī autoostu mums arī vienmēr bijuši kaut kādi kioska veidi. Šeit pat bija centrā, manā bērnībā bija centrā, kur tagad puķu kiosks arī bija kioska veidīgs. Tieši tā. Mēs domājam par to, ka to atbalstu vēsturiskam ēkām saņem Tukumā, bet es zinu, ka tikpat aktīvi saņem arī Kandavā. Jā. Vai ir iespēja arī ārpus saņemt, piemēram, Pījūras ciemos, kur pēc teritorijas plānojuma par vēsturiskām vai pielīdzināts vēsturiskām ēkām ir ļoti daudz un kur iedzīvotājiem bija milzīgi iebildumi tieši tādēļ? Šobrīd ir tā, ka noteikumi paredz, ka atbalstu var saņemt jebkurš kultūras pieminekļa turētājs, kas ir valsts aizsardzībā, vienalga vai viņš ir valsts, reģionāla vai vietējas nozīmes piemineklis, bet arhitektūras piemineklis vai pilsētu būvniecības vai tautas celtniecības piemineklis. Kā arī visi tie, kas atrodas, piemēram, vēsturisko centru Tukuma vai Kandavas šajā teritorijā un aizsardzības joslā. Tas, ko mēs šobrīd esam iestrādājuši jaunajā teritorijas plānojumā, ideju, ka mums ir šis pašvaldības noteikto vietējie kultūras objekti, kuri ir arī arhitektoniski vai vēsturiski vērtīgi. Un tas mērķis ir, ka līdz ar to arī teiksim, šie objekti varētu pretendēt uz šo finansējumu. Tas, kas attiecas, piemēram, uz piekrasti, Zvejnieku ciemos mums ir atsevišķi mājas, kur ir kultūras pieminekļi. Ja, mums ir viena no tādām sētām ir pieteikusies uz šo atbalstu, tas viņiem šī gadā būs. Ja, tā kā nav svarīgi, vai tu esi Tukumā vai Kandavā. Nē, visā novadā, ja tev ir īpašumā kultūras piemineklis, tā ir Zentenes pils vai tā ir Kukšu mūža vai kas, tu vari pretendēt uz šo finansējumu. Bet finansējums joprojām ir šis mazais finansējums. Šobrīd jā, bet tas jau ir daudz vairāk nekā bija pirms 5 gadiem. Jā, vai ir cerība, ka tas palielināsies? Mēs tagad runājam par visu novadu, bet summa ir vienkārši mizerabla. Ja mēs, te ir stāsts par to, ka tā secība, kā saņemt šo finansējumu, viņi sāks ar šiem tehniskās dokumentācijas un izpētes materiāliem, ja, lai tu saprastu, lai tu nezaudētu kaut kādu vērtību savām namām un tā tālāk. Kas ir nelielas summas, gan izdevumos, gan arī atbalstā. Viss sāks ar šo maziņo, un tad sāk nākt tās lielās naudas, ja, kas ir attiecās fasādes vai jumta sakārtošana, vai būvelementu, vai žogi, vai kāpnes ieejas, vai kaut kas tam līdzīgs. Ja. Jūs sakat, jūs 15 esat gadu laiku atbalstījuši, bet tad katram te var sarēķināt, cik maz tā summiņa, 10. Tur ir no pāris tūkstošiem līdz lielajām summām. Ja, jo tagad tie, kas ir pieteikušies, tie ir gan baznīcas ir pieteikušās, un viņiem ir lielās summas. Privāti īpašumus fasādē, manuprāt, īsti nebija. Privāti īpašnieki, fiziskās personas, viņi vairāk vai mazāk uz atsevišķu logu nomaiņu vai durvju nomaiņu šobrīd. Kaut ko uz kādām mazākām lietām. Jā, bet tas stāsts atkal par to arī, teiksim, tas kopējais cipars, kas šobrīd mums uz šo pasākumu ir piešķirts, viņš ir no, ja nemaldos, 30 vai 40 tūkstošiem izaudzis līdz 114 tūkstošiem. Un jā, teiksim, šī un nākamajā gadā tas pieprasījums un tie pieteikumi ir vairāk, tad arī tas teksts ir bijis no politiķiem, kad arī mēs pārskatām šo summu, lai būtu vairāk. Jo šeit ir svarīgi, ka tie pirmie gadi mums atkal paiet tajā, kad cilvēks iedrošina, kad ir šie piemēri un kad arī, teiksim, tie īpašnieki, jo tajā vecpilsētā viņi jau runā savā starpā arī, jā, un tad, teiksim, kad tā kustība ir, ka tā ciņa ir iestaigāta, kad es eju, es runāju, es interesējos, ko es varu, kā es varu, kad es varu par cik. Vecpilsētas biedrība nodibinājās, vai tā strādā, vai to var redzēt, viņas tās ietekmi Tukumā? Mēs šobrīd neredzam, ne. Neredzam, tas nedarbojas.
Galvenais lielais izaicinājums izvērtās vairākos posmos. Tad viens, ka vispār šīs lietas lēnāk kustās, un varbūt arī šis valsts atbalsts ir jābūt savādāk. Es te tai vienā problēmā, vienā izaicinājumā redzu jau vismaz 3 vai 4 tādas zirnekļa veidīgas problēmas, kas veidojas. Arī finansējums, arī jūsu kapacitātes trūkums. Vai vēl ir kaut kas atejot no šīs problēmas, no šīs te kultūras mantojuma uzturēšanas, saglabāšanas, tam līdzīgi ir vēl kas? Gada beigās mums parādījās jauns izaicinājums, iespējamais izaicinājums, par kuru vēl mēs diskutēsim Kandavā. Proti ir pašvaldībā pārņēmusi Kandavas ugunsdzēsēju depo. Un tas kaut kā ir interesanti, ka vienmēr, kad ir runa par kaut kādiem plānošanas dokumentiem vai ietekmēm tā tālāk, tas mums veicinās turismu tā tālāk. Un tad mēs saprotam, ka turisms tā ir noteikti galvenā ekonomikas nozara. Bet, kas attiecās uz šo te ugunsdzēsēju depo, viens no tiem punktiem, ka tur varētu būt Kandavas turisma informācijas centrs. Šobrīd es kā vadītāji saku, ka informācijas centram Kandavā šobrīd nebūtu vieta jāmaina, jo viņš ir tajā pašā laukumā, viņam labi kārtots telpas, viņas ir piemērota apjomā un tā tālāk, un meitenes var droši strādāt. Bet tā kā depo ir pārņemts un viņš ir jāizmanto kaut kādām pašvaldības funkcijām, nevis izīrēt privātu uzņēmējiem, uzņēmēju darbības kaut kādai veidošanai un tā tālāk, tad mēs decembrī, janvārī esam pavadījuši domājot par to, kāds varētu būt šis saturs. Jo vienkārši mēs tagad pārcelsim ticu uz turienu un viss mums būs čikiniekā. Nē, jo ēka ir liela. Piedāvā pilsētas centrā, un tad mums ir šobrīd sagatavota koncepcija, kuru mēs prezentēsim kā vienu no variantiem, kā ēku izmantot 24. februārī Kandavā, kandavniekiem. Kā šīs ugunsdzēsēju tornis varētu dzīvot jau ne tikai kā tica vieta, bet arī kā turisma objekts un turistu piesaistes vieta, kā vēl viens pieturas punkts, ko skatīt Kandavā, ko izmantot Kandavā, kas paildzinātu turistu uzturēšanās laiku Kandavā, lai viņi atkal aizietu vēl viens. Pēc šīs te atbildes es tā arī nesapratu. Jūs piekritāt to, ka informācijas centru, tur tā teikt, ar rokas vadības metodi jūs pārvācat tagad uz depo, būs tornis, kas būs kā skatu tornis, bet tur šie ieguldījumi nepieciešami. Vai jums ir tam finansējums? Finansējums šobrīd nav, tāpēc šobrīd tas arī viss ir tikai koncepcijas variantā, jo izveidot šo te ēku par turistu piesaistes vietu pilnībā, nevis tikai tur viena telpa un tornis, un tagad viss ēka tad ir jāapkūst pilnībā, lai viņi ir pilna ar piedāvājumu, ko tur var darīt, kā to var izmantot. Un ko jūs piedāvājat? Es drīkstu stāstīt pirms tikšanās. Labi. Nē, jūsu ideja, jā, nav jau teikt, ka tas realizēs. Mūsu ideja ir tāda, šis nav vienīgais ugunsdzēsēju tornis, kurš būtu iesaistīts turismā Latvijā. Tāds ir Limbažos, tāds ir Sēlijā, manuprāt, Jēkabpilī vai vēl kaut kur bija. Proti, tornis būtu skatu tornis uz Kandavas vecpilsētu. Iekšā tad varētu pārcelties ticis ar nelielu suvenīru tirgotavu, tā kā viņiem tas tagad ir. Tas būtu arī kā ekspozīcijas zāle un stāsts par iespējams Kandavas ugunsdzēsējiem, jo mums ir arī ugunsdzēsēju mašīna, kur tur varētu eksponēt, un kur tad, teiksim, tas būtu galvenais apskats priekšmets šajā vietā. Tā vieta būtu stāsts par Kandavas vecpilsētu. Un tālāk otrā stāvā tad tur varētu būt attiecīgi kaut kādas darbnīcas, kas ir tipiskas Kandavai. Vai tā būtu Zīļu kafijas fabrika vai Kandavas amatnieku biedrība vai kaut kāda konkrēta amatnieka vai kas. Tas ir tas diskutējamais jautājums, kā piepildīt šo ēku. Un tad, teiksim, šī vieta strādā jau kā vēl viens turisma objekts, turpat pilsētas centrā. Vieta ir stāvlaukumam, turpat ir Kandavas Zīles auto, un, teiksim, tas uzturēšanās ilgums Kandavā tad arī palielinātos. Tā ir viena no idejām. Viena no idejām pašai tas patīk, vai varbūt tomēr turisma centrs tur paliek? Jo, vieglāk ir, ka paliek turpatās, kur ir. Nauda nav jāiegulda, viss ir skaisti. Bet, ja pašvaldībai šī ēka ir, viņi ir kaut kur jāizmanto. Ja? Un tad tur var skatīties, varbūt tur ir jātaisa senioru nams vai nezinu kas, ja? Pašvaldība jāpārceļ. Klubiņš, kaut kāds klubiņš. Varbūt ka neesat pat domājuši, ka privāti īpašniekam ideja piedāvāt. Ja es saprotu, pēc likuma ir tā, ja pašvaldība ir pārņēmusi no valsts īpašumu, kad nevar viņu atdot privātajām. Tur ir kaut kādi ierobežojumi.
Bet, faktiski jau nevarētu būt nomas tiesības. Kāpēc ne? Jūs jau viņu neatdod bet tā ir pilnībā. tikai viena no idejām, ko piedāvājam mēs. Vēl visi citi var nākt ar savām idejām, un mēs vienkārši prezentēsim to ideju, jo, teiksim, mums ir bijis dots uzdevums padomāt par šo vietu kā turisma vietu. Jūs tātad izdomājuši. Mēs izdomājam. Jā, trešais izaicinājums. Mēs jau esam tā kā līgi gan pārgājuši uz šo gadu, gan pozitīvajās, gan arī šeit izaicinošajās lietās. Jo tas jau turpināsies. Šis jau ir šis gads ar visiem pārņemtiem objektiem. Es nezinu, vai vajag trešo. Grūti izvēlēties, jo, jā. Labi. Te jau ir vairāk, vienalga, kā mēs to skatāmies. Tad mēs pārējām pie ātrajiem jautājumiem, kas mums tā kā visiem ir. Mēs skatāmies tajā lodē, un tā kā pieredze ir liela, mēs redzam, kā lietas attīstās, kā tas varētu būt. Ko domā par Tukuma Agija attīstību? Vai ir redzamas kādas perspektīvas ir bijušas? Ja tu jautā no pašvaldības puses, joprojām vienalga no Ingridas Smuškovas puses, no kas ir, kurai ir pieredze. Ja es skatos uz kartes, skatos uz vietu un skatos uz to, kas tur ir, tā varētu būt ļoti interesanta vieta kultūrai un turismam. Stratēģiski pilsētas karte atrodas ideālā vietā starp satiksmes mezglu un pilsētas centru, kā vēl viens pieturas punkts. Un, ja vien būtu investors ar labu ideju, jebkādam mērķim, vai tā ir kultūra, turisms, vai bizness, vai ražotne, nav svarīgi, bet šī vieta ir panorāmas ziņā nozīmīga, ar stāstu interesanta. Jautājums, kāds varētu būt nākotnes piepildījums, bet jebkurā gadījumā viņu iesaistot vienalga ekonomiski aktīvajā dzīvē vai kultūras dzīvē, tas būtu labi. Bet kristāla lodē, ka mēs skatāmies, redz, ka tas ir labi pēc 10 gadiem. Vienalga, kaut kādu mēs pieņemam, kas tur ir pēc 10 gadiem. Nē, es tur redzētu drīzāk tas, kas mums pietrūkst, tā ir ļoti laba izstāžu zāle ar Tukuma muzeja mākslas krājuma ekspozīciju. Un tā pašā laikā, teiksim, šī sākotnējā ideja, viņi gan ir skatījušies ziemeļdienvidu virzienā, kas ir Āfrika un Eiropa, bet es drīzāk skatītos arī austrumu-rietumu virzienā, kad ir šie te visas 4 debesu puses un Tukums kā šis te pasaules centrs ar stāstu par kultūras un ceļojumu ietekmi uz cilvēks attīstību. Miedarbība, kultūra miedarbības punkts varētu būt. Kas mums ir vajadzīgs, lai šādu ideju, kā izteica, virzītu tālāk? Labs investors, kurš tic šai idejai. Investors būs, bet vēl griba pašvaldībā aktīviem cilvēkiem? Aktīviem cilvēkiem. Mums jau ir kā aktīvi cilvēki, mums ir īpašnieks, kam pieder šī ēka. Kā uzzinājām, sarunas ar pašvaldību ir bijušas pirms pāris mēnešiem, ar dažiem pašvaldības cilvēkiem, ar vadību. Īsti mēs nezinām, ar ko tas beidzies. Varbūt tu zini, ar ko tas beidzies? Nezinu, nav dzirdēts. Nē, nav dzirdēts. Tukuma ezers, visiem jautājumiem. Vajag mums viņu? Nevajag? Varbūt nevajag. Tā kā es dzīvoju interesētajā teritorijā, vajag. Tur elektriķos tā saucamajos, zaļajā ielā. Es kā elektriķu meita, es dzīvoju elektriķu rajonā un jebkurā pilsētā, kurā ir ezers, jo īpaši, ja viņš ir blakus centram vai centrā, viņš piedod pilsētai to rekreācijas funkciju, kad cilvēki tai centrā ir. Un tā ideja, kas sākotnēji vienkārši tika pasniegta kā ideja, skatoties atkal kartē, kāds ir reliefs, kas tur mums ir un ko tur varētu darīt, tad šī te dienvidu nogāze ar ezeru būtu vienkārši ideāla rekreācijas vieta pilsētas centrā, kur tev blakus ir viena no centrālajām ielām, noeja 40 pakāpiens, un tev ir absolūti zaļā zona. Piedāvām tā vieta varētu būt ideāla sauļošanās vieta. Nav obligāti jāguļ horizontāli, var gulēt slīpi, atspiežoties pret sauļošanās sienu, jo tur ir visa dienvidu saule ir tavējā, un atliek tikai sauļoties. Manā bērnībā tur arī bija sauļošanās pļava. Jā, un tad, teiksim, ja skatās vienalga, vai tā ir viena ūdens tiltne, vai tās ir 2 ūdens tiltnes, var dalīt šo te aktīvo zonu, pasīvo zonu, un ja skatās atkal uz pilsētas karti kā tādu, teiksim,
Viņi nav tikai tiem, kas grib sauļoties vai aiziet papīpēt, parunāt un tā tālāk. Un tā ir, starp citu, ļoti populāra pīpēšanas vietā dienvidu nogāze. bet arī citu teiksim, ja skatās, piemēram, ja tur līdz ar to var veidot šos te pastaigu lokus, piemēram, jaunajām māmiņām vai senioriem. Ja, tev ir viens maziņš loks, kas būtu, teiksim, Pilsiela, Tuku Magija un tad dienvidu nogāze līdz gaisa tiltam. Ja, tu var taisīt lielāku, teiksim, tev ir ezers, tu var taisīt līdz Pienotavai šādu loku, tu var taisīt līdz Malkalnam. Māmiņām atkrīt, netiek pāri dzelzceļam pieejamību. Tas viss ir risināms jautājums, jo mēs skatāmies Kristāla lodē pēc gadiem 20. Es būšu 20, es būšu pensijā un būs ezers. Būs. Pēc 20 gadiem būs. Šitas ir jāpieraksta, jāatstāja vēsturē. Ko mēs darām ar policijas ēku? Mēs zinām, domas koridoros tur vesels jauniešu kvartāls paredzēts. Tur būs muzikas skola, mākslas skola, tur būs patversme. Mums ir 3 varianti. Tāda ideja ceļo, ka tur varētu būt mūzikas un vai mākslas skola vai abas kopā. Ņemot visu to kvartālu kopīgi, gan policijas ēka, sētas ēka un ielas ēka, gan arī tur, kur tagad ir internāts laikam. Jā. Ka tas viss komplekss varētu būt tā kā mūzikas un mākslas skolai. Mūsu ideju par to, ka tur varētu būt pilsētas valde un sēdētu priekšnieks un veicinātu visus brīvības laukumā, neviens neatbalstīja. Tā bija domāts, ka tur būtu tā kā rācnams. Tā kā rācnams, jo pilsētā nekad nav bijušas oficiāls rācnams, vienmēr ir bijuši kaut kāds īrētās telpas, un tad beidzot mums būtu pilsētas centrā rācnams. Domas ēka jau ir bijusi tagadējā pretī 3. vidusskolā. Tā, man liekas, bija pirmā domas ēka. Jā, mazā skoliņa, 3. skolas. Bet, tas būtu pašā pilsētas centrā, un tad no sērijas visi saka, ka pilsētas centrs mira, jo doma no Pilsielas 18 aizgāja uz Talsielu 4, un arī Ticas aizgāja no Pilsielas 3 uz Talsielu 5, tāpēc arī Pilsiela mira. Tad mēs atgrieztu kaut vai tīri administratīvi, jo visi grib iet parasti sūdzēties pie priekšniekiem. Tam nepiekrīt, bet mēs tai Kristāla lodē pēc 5 gadiem, kas tur ir? Visticamāk. Pieredze ir liela, kas visticamāk tur ir? Pēc 5, ilgāk ne. Man laikam patiktos, ka tur ir mūzikas un mākslas skola. Labi, kultūras nams mums ir pēc tiem 5 gadiem. Jaunais restaurētais. Es ceru. Viss tik ar cerībām, bet kā liekas tā patiesībā? Jo 800 eiro tagad mēs it kā sēžam gaidām. Ja mēs skatāmies Kristāla lodē un paužam vēlmes, es ceru, ja mēs skatāmies šobrīd valsts prioritātes un kam nauda tiek dota un kam netiek dota, tad vēl nav. Pēc 5 gadiem nebūs šis kultūras nams, tāds oficiāli, jā. Šodien būšu pesimistiski, teikšu nav. Kā mums ar Kandavu? Kā tas izskatās? Vai Kandava vairs nav pilsēta, vai Engura ir kļuvusi par pilsētu, par centru? Tur ir jāskatās tīri sausie faktoloģiskie procesi, cik ir jābūt iedzīvotājiem, kādam servisam un tā tālāk, vai Engura būs pilsēta vai nebūs pilsēta. Bet es domāju, ka Kandava būs vēl pilsēta, jo ir arī mazākas pilsētas par Kandavu. Savukārt es ceru, ka Latvijas administratīvo teritoriju nosaukumos parādīsies ne tikai valsts pilsētas un mazās pilsētas, bet arī būs vidējās pilsētas, jo mēs neesam mazā pilsēta. Mēs neesam nekad, kad socioloģiskās aptaujas man ir jāsaka, ja es uzrakstu dzīvoju Tukuma nodatā, man ir lauki vai mazā pilsētā, es nedzīvoju mazā pilsētā. Es dzīvoju normālā pilsētā. Tas ir Latvijas teritorijā, normālā. Pēc iedzīvotāju skaita vairāk arī nebūs. Kas vēl būs tai Kristāla lodē, ko redz, kādas tās lielākās pārmaiņas varētu būt pēc 5 gadiem? 5 gadi tas ir pārāk mazs periods. Labi, tai pensijā ejot, kas mums būs vēl? Bez tā, ka būs pastaigta tā, ka ar ezeru un mēs varēsim lielo un mazo dienvidu loku. Es ceru, ka būs lidlauks. Un es atkal ļoti ērti aizvīlēšu ar riteni, piemēram, uz lidlauku atstāšu stāvvietā un es aizlidošu uz Londonu vai Berlīnu. Un ir kaut kāda priekšvēstneša tam, ka tur varētu būt starptautiskā lidosta, jo skrejceļš jau pa īsi ir. Visu laiku jau nebija pa īsi. Viņi jau noņēma nost. Tā tad būs jāatjauno, Cerība ir, ka tu atjaunos. Es nezinu, vai ir cerība, bet es skatos Kristāla lodē un es sūtu ziņu, ka to vajag. Kā ar Melnezaru atpūtas vietu? Vai tur būs viss tā kā nocirsts un turpināsies Latvijas meža ekspansija, vai tomēr tur būs kāda atpūtas vieta tāda plašāka? Es domāju, ka tur būs atpūtas vieta. Jebkurā gadījumā. Jā.
Jo tas ir tieši tāpatās kā ar turismu. Nu, ja ciemenieki saka, ka mums tos turistus nevajag, mums tās kāzas katru nedēļas nogali ir šitā, vai man tās kūpinātās zivis ir apnikušas, ja? Pirmkārt, tev jāsaprot, izvēlējies dzīvot zvejnieku ciemā, kur kūpināta zivi ir. Viņa tur ir. Vēl ir, jā. Tad arī, teiksim, ja cilvēks ir iestaigājis staciņu, kad mēs ejam peldēties uz Sekli vai Melnezeru, mēs tur ejam, un viņa tur būs. Un jautājums ir, vai viņa būs labi iekārtot, vai viņa būs tāda pati wild variantā, bet viņa tur būs. Bet tas piedāvājums no pašvaldības puses, cik es saprotu šobrīd, to labāk mēs viņu sakārtojam un mēģinām pārliecināt dabas aizsardzības pārvaldi, kad saudzīgāk un ilgspējīgāk tā puķīta aizsargājumā dzīvos tā stacijas malā, tad, ja tur uztaisīs šo te laipu, jo neviens negrib nokāpt no labi iekārtotas laipas, tur vēl ir jāstrādā. Pat pēc 20 gadiem tas noteikti. Pēc 20 gadiem būs noteikti. Pēc 20 gadiem noteikti būs. Vai Jaunpils nezaudēs tādu savu centrismu, tomēr lielā pils, vai izdosies uzturēt tur arī kā galamērķi? Vai šobrīd izdodas, tas vēl palika jautājums? Šobrīd viņi ļoti cenšas, un ja nemazināsies cilvēkiem tas resurss iekšējais, tā enerģija, un tas lokālais patriotisms, jā, jo katrā vietā jau viss ir atkarīgs tikai no pašiem vietējiem. Tomēr tas objekts ir pārāk liels priekš vietējiem, teiksim, tā tikai priekš vietējiem. Tikai priekš vietējiem viņš ir pa lielu, un es gaidu to brīdi, kad būs tas spēks un tā jauda, kad tie vairs nebūs augustā Jaunpils pagasta svētki viduslaika noskaņās, bet tie būs viduslaiku svētki Jaunpilī. Es ļoti gaidu, jo citādi Ventspils ar savu pili sāk griezt. Cēsis jūs tagad, kāpēc jūs nevarat? Tur jau jākonkurē ar Cēsīm, nevis ar Ventspilu. Ventspilī jau nekā tur maziņa pils, kas tur ir nekā. Vienalga, viņi ir ļoti saaktivizējušies. Naudas vairāk? Domāju, ka nē, tur ir nomainījušies cilvēki, un viņiem nāk jaunas idejas, tu skaties un priecājies, kā viņi strādā. Varbūt arī cilvēku resursi ir vairāk, jo, teiksim, Jaunpilspilī jāstrādā, visiem ir jāstrādā uz kopīgu mērķi, kā šo visu uzturēt. Tad, teiksim, Ventspilī atkal viņi visi ir saistīti ar vēsturi, saistīti ar turistu apkalpošanu, un viņiem nav šīs kaut kādas servisa lietas jākārto. Žēl, jo Jaunpilī šķiet resursi ir daudz lielāks nekā Ventspilī, tā vērtīguma ziņā. Jā, tam es piekrītu, un tāpēc es saku, ka es ceru, ka pēc jau arī 5 gadiem es gribētu redzēt kristāla bumbā, ka mums ir viduslaiku svētki Jaunpilī, nevis Jaunpils svētki viduslaiku noskaņā. Labi, lai tā būtu, mums palika pats pēdējais, kam vajadzēja būt pašam pirmam, kas ir Ingrīda Smuškova? Kā mēs iepazīstināsim savus? Tie, kas neko nezina, mēs te uz to sarunājamies, jo esam pazīstami. 30 gadus esam pazīstams, jā. Es esmu tukumniece, un mani, pat tad, kad es domāju, ka es visu metu malā visu šito darbu un seju uz Cēsīm strādāt vai uz Liepāju vai uz Ventspili, man saka, man neņems darbā, es esmu līdz kaulam tukumniece un neviens nepiedos, ka es aizgājuši no tukuma. Tukumnieki nepiedos vai tie cēsnieki, kam būtu jāpieņem darbā? Tukumnieki nepiedos cēsiniekiem. Tur būs kašķis. Skaidrs. Tā doma ir bijusi? Jā. Ik pa laikam jau vajag kaut kādas sevis pārmaiņas. Parunāt ar sevi un pārbaudīt sevi darba tirgu. Bet, es par tukumu un visu teritoriju stāvu un krītu. Un tad, kad arī daudzi saka, jums tas salks uz tukumu pēc smukuma, kur ir tas smukums. Tas tā kā kurzemnieku garā, nevis kāda zemgaliešu garā. Ja? Es saku tā, kā arī man vecāki teica, un vecvecāki teica, paņem acis pierēdi, deguns parādīs. Izglītība? Vai turismu, vai pilsētu vide, vai man menedžments? Man ir arī turisma izglītība. Atceros kā vēsturnieci. Es neesmu vēsturniece, man pamat izglītība, es esmu mārketinga psihologs.
Bet maģistrs man ir vidas pārvaldībā. Es varētu vadīt atkritumu saimniecību, ūdens un kanalizācijas. Mums būs šo, tagad izglītības centrs nav bijis vēlme tā mainīt kaut ko. Nē, tāpēc, ka tas, kas man patīk šī darbā, es pirms tam esmu strādājusi 15 gadus muzejā un atlikušo laiku šeit. Turismā un visās pārējās lietās, ko turisms pievelk vai no kur turisms ir atkarīgs. Tas, kas man patīk šī darbā, ir tas, ka tas ir radošs darbs. Citi brīnās, kā tik ilgi var strādāt vienā vietā, bet te ir tieši tāpat, ka lauksaimniekiem ir sezonalitāte, ka tu saproti, ka tu dari pavasarī, vasarā, rudenī, ziemā. Bet katru gadu domā kaut kādu jaunu tēmu, vai pielāgojies tirgumu, vai seko līdzi un saproti, ko vajadzētu darīt. Katru dienu gluži nē, bet principā katru gadu tu satiec kādus jaunus uzņēmējus, kuri pat ja tev ir viss apnicis un liekas, iešu uz cēsiņu. Tad tu satiec uzņēmēju, kuram ir kaut kāda ideja, viņš atnāk pēc padomām vienkārši parunāties, un tu saproti, šitā dēļ ir vērts strādāt, un tad tu ieguldies. Un viss šīs te radošās lietas izraka kaut ko jaunu un to pasniegt un pateikt. Mēs esam lielākā mazpilsēta. Es atceros vēl agrāk. Klubs 10x10 arī tāda bija aktīvisti. Arī tāda bija aktīva. Jā, viens no kluba 10x10 pirmsākuma kolektīva, kas ir arī sākotnēji. Vai ir kāda aizraušanās bez turisma? Jo zinu, ka ir aizrautīgi turisti. Ar laivām brauc, ar riteni, vai vēl kas ir? Es blandos pa pasauli apkārt. Tas es atceros, ka es skolas laikā, man liekas, vidusskolā man bija tāda doma, ka es gribētu būt par ceļotāju. Man par to maksātu. Es rakstīju rakstus par ceļojumiem, man par to maksā. Vienu brīdi tā bija, jo es rakstīju rakstus par ceļojumiem. Tagad ceļot sanāk mazliet mazāk un citādāk. Kādu laiku es aktīvi fotografēju, tagad es maz fotografēju. Tad šobrīd es esmu atgriezusies atkal, teiksim, muzejiskās un pētnieciskās tēmās. Tādi individuālie projekti visādi ir. Tāds lielākais un foršākais ar ceļojumu pa Latvijas muzejiem mums bija ar Latvijas pūrs biedrību, kad mēs dabūjām naudu kultūra kapitālā, lai 3 vasaras ceļot pa Latvijas muzejiem un pētītu zīļu vainagus viņu krājumos. Lūk, šī ir aizraušanās. Puķīte pateica priekšā, žurnāls tagad Puķīte, kas neredz fonā, mums te arī sarunā piedalās. Tad tu esi vēl rokdarbniece. Tas ir tas, kas ir palicis, ko runā riņķī apkārt, bet nesaka to galveno, ka nodarbojas ar rokdarbiem. Patiesībā profesionālā līmenī. Es arī to daru ļoti maz, jo laika vienkārši nav, bet es eju uz Audēju darbnīcu, sveiciens Audēju darbnīcas kolektīvam. Es zinu, es sen neesmu bijusi. Bet es tos Rīgas bruņus paveikšu. Bet jā, man ievilka Audēju darbnīcā un teiksim... Cik gadus jau darbojies tajā, un kurš tad bija tas galvenais ievilcies? Kā tad tā var vienkārši ievilkt? Vienu kārtīgi ceļojuši turismu fotogrāfu. Viss stāsts ir par to, ka kādreiz Audēju darbnīcu uz 8. martu taisīja modes skatas. Pareizi, mēs arī tā saprakstījām un gaidījām. Un toreiz Zanne Elanda bija vadītāja, un viņa lūdza, vai var pafotografēt. Tad es pāris gadus fotografēju, un tad vienā gadā bija brīnišķīgi lielie lakati, zaļi, sarkani, lilā un tā tālāk. Un es teicu, ka es tādu gribu un ka es esmu gatava nopirkt un tā tālāk. Un Zana teica, tā nāc uz Audi. Es saku, man nav laika. Un es kaut kādu pusgadu dīcu, kad es gribu, ka man vajag. Un tad kaut kādā augusta dienā Zana piezvanīja man un teica, mēs tev ievilkam stēlēs lakatu, nāc aust. Un ar to arī sākās tā Audēju darbnīcas apmeklēšana. Un, no tā laika es tur esmu. Es mazaužu, jo vienkārši jāpaspēj kaut kā pa vidu paceļot un darbus radošus padarīt un tā tālāk. Savukārt ar zīļu vainagiem mēs aizrāvāmies, kad es biju pati sameklējusi meistaru no Alūksnes, lai viņa uzšuja man pašai tautas tērpam vainagu. Un tas bija arī Baltūra izstādē. Mēs ar viņu sapazināmies. Tad mēs aizbraucām vasarā ar draudzeni pamācīties, kā to dara. Vispār mēs gribējām zīļu jostas iemācīties šūt, bet mēs sākām ar vainagiem. Beidzot vainagi. Tad mēs sākām kaut ko no šīm lietām darīt.
tad kā bijušam muzejniekam palicis pētniecības gars, kad par maz materiālu. Ja, ir tik, cik sarkanās grāmatas principā ir pieejams, tas arī viss, kur tu vari redzēt, kāda ir vainaga. Kas ir muzejos? Ja, un tad katrā muzejā ir, teiksim, šī stingrā kārtība, kā tu vari tikt pie krājuma materiāla. To arī jūs vēl tāds pētījums, ja? Tad mēs sapratām tā, ka nesāksim ar Rīgu, sāksim ar laukiem. Un tad mēs uzrakstījām vienkārši projektu Kultūra Kapitālam. Mēs sākām, manuprāt, ar Kurzemi bija pirmā, kad mēs esam vainagu darinātājus, bet ļoti maz informācijas ir, ka tikai pa 3 sarkanajām grāmatām par tautas tērpiem, manuprāt, mēs saskaitījām, kad ir 50 vainagi, bet noteikti, ka ir vairāk. Un kad šāds pētījums, kurš būtu kā katalogs beigās, noderētu jebkuram tērpu darinātājam, vainagu šuvējam, jebkuram amatieru mākslas kolektīvam, kur lieto tautas tērpu. Vai tie ir dejotāji, vai tie ir koristi. Un mūs atbalstīja. Pirmajā gadā mums izšķimpēja, pēc tam otrā gadā mums atbalstīja. Tad mēs sākām ar Kurzemes muzejiem, kad mēs apbraukājām visus Kurzemes muzejus un iepazināmies ar šo te krājumu. Mēs uztaisījām pirmo katalogu, kurā mēs esam aprakstījuši, tā kā muzejnieki to dara, bet daudz smalkāk sabildējām no visām pusēm. Un tad nākamā gadā mēs rakstījām nākamo projektu jau Vidzemes muzejos, un tad Zemgales un Latgales muzejos. Kur tās grāmatas ir? Viņas var redzēt digitālā veidā tikai, veidā, papīra formātā nav. Papīra formātā nav. Neviens nav apņēmies, ka vajadzētu tā kā izdot. Tas jau tāds grandiozs darbs kultūra vēsturisks. Mums ir lielākais prieks no visa šī projekta, ka mēs Jaunsudrabiņu muzejā Sēlijā, viņiem bija krājumā 2 unikāli vainagi, kādi nekur nebija publicēti. Viņi arī datēti kā vecākie zīļu vainagi, bet tradicionālā tērpa, nevis arheoloģiskā. Un pēc tam kad bija 18. 23. gada dziesmu svētku izstādē, bija šo vainagu atdarinājums. Pēc tam mēs arī sociālos tīklos redzējām, ka tie vainagi tiek atdarināti, ja, jo tas apraksts ir bijis pietiekams un fotomateriāls, ka cilvēki paši ir darinājuši. Tas ir gandarījums to, ka kāds ir to darbu pamanījis un ved tālāk. Tas radošā un pētnieka darba process, kas arī muzejā man ļoti patika. Tu pēti, tu varbūt izpēti 100 lietas arhīvā, un tu vari uzrakstīt tikai vienu teikumu, un tad tu vari izpētīt vienu lietu, uzrakstīt grāmatu. Un te ir tas pats, tu pēti, tu kaut ko atklāji, tu ar ekspertu izrunā, vai šis ir tā vērts, lai atdarinātu, vai tas ir Latvijas laika atdarinājums jau no kaut kā, un tad tu izveido tādu, sarakstu. Rokas grāmata, ja, kurus vainagus ir vērts atdarināt, un kurā muzejā tu vari redzēt šo oriģinālu. Un tas atvieglo jebkuram, teiksim, ja tas ir vainags no Madonas apkārtnes kolektīvam, ja, mums jātaisa jauns tautas tērps, kāda būs galvassega. Ja mēs gribam vainagu, kurš šitā? Izklausās, ka mēs runājam par aizraušanos. Beigās izrādās, ka Ingrīda Smuškova patiesībā ir galvenā pētniece par vainagiem Latvijā šobrīd. Tas jau arī veselas profesijas, vesels darba dzīves vērts. Šis hobijs un aizraušanās, viņi katrā ziņā ļāva iepazīties ar tādiem cilvēkiem kā Ieva Pīgozna, ar Aneti Karlsoni. Ja, un ja Aneta Karlsona saka, teiksim, biedrībai Latvijas pūst, jūs jau meitenes varētu uzrakstīt kaut kādu apkopojumu pētījumu par galvassagam. Mēs sakam, mēs nevaram pretendēt par visu galvassagu pētījumu, bet tas ir tāds, tu saproti, ka šie guru, kas mums ir tērpa vēstures pētījumā, viņi saprot, ko mēs darām. Un ja viņi savās, teiksim, prezentācijās un stāstos par tieši vainagiem, viņi saka, jā, biedrība Latvijas pūrs izdarīja to, un liek atsauc uz šo mājaslapu, uz šiem katalogiem un tā tālāk. Tas ir tāds, mēs izdarījām baiglo darbu. Varbūt, ka Ingrīda Smuškova būs pirms vēl tās pensijas, būs zinātņu doktora šai jomā. Nav bijusi tāda ideja? Nē, man patīk pētīt un stāstīt cilvēkiem savus atklājumus. Ja tāda ir. Šobrīd es nepētu, es mēģinu salikt kaut kādas sakarības, kas saistās ar Tukuma pilsētu, ar Vecpilsētu, ar šo te apbūvi un tā tālāk, jo tas viens no uzdevumiem, kas šogad ir, mums ir jāpapēt šī te rokas grāmata pilsētniekiem par tām vērtīgajām lietām, kas mums Vecpilsētā ir, kādas, teiksim, būtu
jāveido no jauna, vai jāatjauno, lai vecpilsētā viņš parādītos. Tas būs tāpēc Cēsīs un Kuldīgā līdzīgi. Līdzīgi, jā. Jo tas materiāls, kas mums ir, viņš ir arhitektu valodā, bet viņi ir jāpārvērš cilvēku valodā. Aha. Un tad mums ir cerība, mēs jau tā esam aizrunājuši, ka mums par to sēnīt būs varbūt vēl par kaut ko, ka mēs tā uz nākošā gada grāmatu, ko vēl var. Tad tā mums būs atsevišķa saruna aizkadrā pēc tam. Paldies, Ingrīda, izcili, man bija ļoti interesanti, mazliet savādāk nekā varbūt mēs bijām cerējuši. Un tas jau patiesībā ir labi, ka neviena saruna neatkārtojas, ka katram šis te profesionālais skatījums un arī aizraušanās izrādās ir vesels sarunas vērta. Paldies tiešām, paldies par sarunu.